Re, viss ēters ir te! Bet valdošās koalīcijas partijas pirmdien vienojās, ka veidos attīstības komiteju, kurā risinās jautājumus par valsts informatīvās telpas drošību. Komitejā paredzēts vienoties par risinājumiem, lai tos jau kā gatavus piedāvājumus virzītu tālākai apstiprināšanai valdībā. Par visu plašāk šorīt saruna ar kultūras ministru Nauri Puntuli. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jāteic, ka paralēli aktīvai karadarbībai Ukrainā, protams, norit arī informatīvais karš, kā kultūras ministrija, kā atbildīgā šobrīd redz tādas objektīvas, uzticamas informācijas pieejamības nodrošināšanu visiem Latvijas iedzīvotājiem? Jā, labrīt visiem. Es vispirms gribu visu sveikt 1. aprīlī tradicionāli joku dienā. Un es ļoti ceru, ka šis drūmais laiks beigsies un mēs pavisam drīz jau nākamā gada 1. aprīlī atkal varēsim atgriezties pie tradīcijas šī datumā jokot un pasmaidīt, kas diemžēl šobrīd, protams, nebūtu vietā. Runājot par informatīvās telpas drošību un stiprināšanu, viss tas, kā rezultātā šodien sanāk šī attīstības komiteja, sākās no SEPLP iesnieguma par papildus finansējumu piešķiršanu 500 tūkstošu apmērā mediju informatīvās telpas stiprināšanai. Un analizējot šo iesniegto dokumentu, gan Kultūras ministrijas mediju nodaļa, gan arī citas interesētas personas saprata, ka mums šobrīd nevajadzētu sasteikt šo lēmumu un šo finansējumu ieguldīt patiešām tā, lai tas nestu vislabāko rezultātu. Un izskatot arī vairākas citas alternatīvas, kā tas ir demokrātiskā sabiedrībā parasts un tikai normāli. Jo par šo bija visdažādākie viedokļi šeit iesniegtajā dokumentā, ja projektā par šo bija daudz pretrunu, kuras arī mēs tur saskatījām. Un tad mēs nāksim pie saruna galda jau šodien, 2009. Visu politisko partiju pārstāvi SEPLP, NEPLP, un tad skatīsimies, vai kāda no alternatīvām, kas tiek piedāvāta, nebūtu pat labāka nekā šī. Jūs sakat, nevajadzētu sasteikt. Skaidrs, ka tas ir ļoti nopietnas lēmums, tā ir skaitā arī finanšu ietilpīgs no otras puses. Ļoti garumā jau arī tā kā nevar vilkt, jo tie kanāli ir slēgti. Jautājums, ko likt vietā un kā vispār panākt, lai cilvēki, kas ir pieraduši līdz šim skatīties un būt citā informatīvajā telpā, kā tad viņus palīdzēt viņiem pārslēgties? Jā, te es mazliet jums nepiekrīstu. Sakot, ka nav jau tā, ka reakcija nebūtu notikusi, ka kanāli ir tikai slēgti un nekas cits nav piedāvāts. Jūs labi zināt, ka Virszemes televīzijā mums ir šis Ukraiņu kanāls jau pieejams. Arī kabeļtelevīzijā ļoti ātrā tempā mēs iekļāvām paketēs brīnišķīgu kanālu kā Karantaimu un citus. Nav tā, ka informācijas bads būtu, tā nevarētu teikt. Protams, informācijas telpa ir jāuzlabo, pa to nav ne mazāko šaubu. Bet jūs arī minējāt vārdu paradumi. Un varbūt, ka šis ir patiešām brīdis, kurā mainīt paradumus. Varbūt, ka šis ir brīdis, kurā šo situāciju risinot īstermiņā, ja pielāgojot šo situāciju kara apstākļiem, nekļūdīties un jau spērt pirmos soļus arī ilgtermiņa domāšanā, kas attiecas uz mediju vidi. Latvijā pat labi uzturas Krievijas žurnālisti, kas ir, var teikt, Putina režīma disidenti, kuri absolūti nepiekrīt tam, kas notiek, kur ir šausmās par to, kas notiek, viņi to arī publiski ir pauduši. Latvijā ir bēgļu gaitās nonākuši arī mediju cilvēki no Ukrainas. Vai ir vispār domāts no ar viņiem arī sasaisties pie viena galda un runāt kopīgi? Varbūt, ka tas arī vēl ir tāds labs redzējums no viņu puses, ko un kā darīt? Protams, par to nav ne mazāko šaubu, ka mēs iesaistīsim šos mediju ekspertus, kas ir vai no Krievijas disidentu vai arī Ukraiņu, līdzīgi kā mēs iesaistām arī vismaz manā nozarē kultūras darbiniekus. Par to nav ne mazāko šaubu. Taču tas, ko es vēlos uzsvērt, šobrīd attīstot mediju telpu krievu valodā, domājot gan par Latvijas krieviem, gan par šobrīd iebraukušajiem, mēs nedrīkstētu ar vienu roku dodot, ar otru roku ņemot. Mēs nedrīkstētu turpināt šo sabiedrības, veicināt šo divkopienu sabiedrības attīstību, šo sabiedrības sašķelšanu. Jo, ja mērķis ir uzrunāt krievvalodīgo auditoriju, tas ir saprotams mērķis īpaši kara apstākļos, ka mēs uzrunājam viņus krieviski. Bet tanīpat laikā
mēs esam vienota sabiedrība, un ja mēs esam pasludinājuši sevi par iekļaujošu sabiedrību, mums vienlaikus vajadzētu arī praksē apliecināt to, ka mēs vēlamies šo sabiedrību iekļaut un visai sabiedrībai nodrošināt vienu informācijas telpu. Jūs minējāt šos kanālus, kas likti vietā tiem, kas ir slēgti tomēr. Vai tā nav ilūzija, ka tie cilvēki, kas dzīvoja šajā propagandas varā vairāk gadu desmitos pēkšņi, sāks izmantot un patērēt šo saturu? Atbildēšu jums līdzīgi kā jūs jautājums. Tā ir ilūzija, ka jebkādā veidā mēs viņu domāšanu izmainīsim gada vai divu laikā. Tas ir 30 gadu aktīvs, ļoti pārdomāts darbs no Krievijas puses. Darbs, kādu var veikt tikai autoritatīva valsts. Milzīgi līdzekļi, kāda Latvija nekad nebūs, mēs šo izmainīt dienas laikā nevarēsim nekādā veidā. Ja šis ir nulis punkts, cik gadus mums vajadzēs, lai izmainītu šo domāšanu? Tas atkarīgs ir no mūsu gudrības. Mēs varam stāties pretī tikai ar gudriem lēmumiem, ar pārdomātiem lēmumiem, ar gudru un pārdomātu politiku. Jūs teicāt šodien tātad šī darba grupa komiteja sanāk uz sanāksmi, sēdīsieties pie galda, runāsiet par iespējamiem risinājumiem, alternatīvām. Vai ir nolikt šobrīd termiņš, līdz kuram tad ir jāpanāk skaidra vīzija, ko nekavējoties ir īstenot? Jā, termiņš ir nolikts, un tas ir pavisam īsti, tas ir 11. aprīlis. Tātad 11. aprīlis ir pilnīgi skaidrs, ka tad sāks darbības. Jā, jo pirmdienas sadarbības sanāksmē mēs par šo spriedām, tad termiņš tika uzlikts 2 nedēļas, un pēc divām 11. aprīlis būs 2 nedēļas. Mēs šodien sanākam uz pirmo tikšanos. No kultūras ministrijai vien ir 4 vai 5 alternatīvas. Zinu, ka alternatīvas arī ir radošām organizācijām un komerces medijām. Alternatīva ir ļoti daudz. Nu, domāju, ka sarunas būs ļoti karstas, tā kā nu, bez piedāvājuma. Būs lielas tīvēšanās? Es ļoti ceru, ka nē. Es ļoti ceru, ka nē, ka mēs spēsim nolikt malā liekas emocijas, spēsim nolikt malā varbūt arī kādas no subjektīvas intereses un spēsim vienoties un pieņemt patiešām valstisku lēmumu. Kam ir subjektīvās intereses? Nu, gan jau kādam vienmēr ir subjektīvas intereses. Jo šobrīd runa ir par valsts drošību. Jā, bet es droši vien neatklāšu neko jaunu, sakot, ka lielos projektos vienmēr pavīd kādas subjektīvas intereses. Sakosim līdz gaidām 11. aprīli. Par citu tematu runājot koalīcijas diskusijā par uzvaras parkā esošo pieminekļu nākotni viedokļi atšķiras. Jūsu un Nacionālās apvienības nostāja kāda ir? Es paudīšu savu nostāju vispirms. Un mana nostāja ir pilnīgi skaidra. Šim piemineklim agri vai vēlu no Rīgas ir jāpazūd, jo saturiski tā atrašanās tur vairs nav loģiska, jo šis ir piemineklis uzvarai pār fašismu, un fašisms, kā jūs redzat, nav uzvarēts. Un fašisms šobrīd tiek realizēts Putina personā Ukrainā. Un ir absurdi šādam piemineklim tur būt. Es pieļauju, ka šis piemineklis vēlāk būtu jāizvieto ar kādu citu pieminekli, varbūt netik ambiciozu, kas patiešām būtu piemineklis tiem, kas ir krituši cīņā ar fašismu, gan toreiz, gan šodien Ukrainā. Kā būtu ar ideju ar šī pieminekļa, tā teikt, jēdzienisko papildināšanu un pārveidošanu, padarot to par pieminekli okupācijas upuriem un stāstot par gan smago Latvijas vēsturi, gan arī par to, kas šobrīd notiek Ukrainā? Tas, ko jūs sakāt, šo ideju es esmu vienmēr atbalstījis, un bijis tās aizstāvis līdz karam Ukrainā. Karš Ukrainā un šodienas fašisms, ko realizē Putins, manu viedokli nostāju līdz smainīt. Vēl par citu valdības ministru lēmumu, proti vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Artūru Tomu Plešu lēmumu apturēt Rīgas teritorijas plānojumu. Kā jūs redzat, vai šis lēmums ir bijis pamatots no ministra puses? Esmu 6 gadus pildījis Rīgas domas deputātu pienākumus un visu šo 6 gadu laikā atceros diskusijas, spraigas diskusijas par azartspēļu ierobežošanu Rīgas pilsētā. Nacionāla apvienība un es to starp esmu vienmēr nostājies krasi pret šo rūpalu un pret šo, nu, pret šo paradumu, kas tiešām mūsu tautai nesas tik daudz sāpju. Taču šobrīd cik kuram ir taisnība šī konfliktā, es neņemšos apgalvot, neņemšos būt soģis, bet tas, ka nu, vienas koalīcijas
veidoto spēku ietvarā vai sadarbībā ar Rīgas domu, kur ir līdzīgs politiskais sastāvs, notiek šādi asumi. Tas, protams, neiepriecina ne mani, ne pārējos kolēģus. Vai teritorijas attīstības plānojuma apturēšana var ietekmēt arī kādus kultūras jomas projektus? Koncertzāle? Nē, es ceru, ka tik tālu mēs neaiziesim, un šis jautājums tiks visdrīzākā laikā atrisināts, kā es skatījos, redzēju arī pirms pāris dienām viesojoties premjeram šeit. Premjers tad runās ar Plešakungu, un es domāju, ka mēs nenonāksim līdz situācijai, ka kādu nozīmīgu projektu tiek tādēļ apturēti. Kad sludināsiet meta konkursu kongresnām koncertzāles projektam? Es ļoti ceru, ka... Es darīšu visu, lai es to paveiktu līdz šīs valdības termiņa beigām, proti līdz rudenim. Līdz tam vēl mums ir jānāk ar informatīvo ziņojumu valdībā jau precizētu par sadarbību ar Rīgas domu koncertzāles kontekstā. Vakar tikos ar Rīgas mēru, mēs esam ceļā uz to, un es ceru, ka šis jautājums ir neatgriezinisks. Nu, ko, 1. aprīlis diena, kad tiek atcelti gan drīz vai visi Covid ierobežojumi, arī ļoti plaši tiek atcelti ierobežojumi kultūras dzīvē. Mēs ceram, ka kultūras dzīve varēs tad ar tādu labu dziļu ieelpu atkal atgriezties uz pilnu spēru. Jā, tas bija jautājums, tad man jums jāatbild, ka šobrīd kultūras dzīve vairāk ir ietekmējusi karš Ukrainā. Un mirklī, kad valdība paziņoja par šo ierobežojumu atcelšanu, kādi sekos, bija milzīgs tāds, pieaugums, interesi par kultūras pasākumiem, biļešu pirkšanu un tam līdzīgi. Mirklī, kad sākās šī kara darbība, jā, bija jūtams apsīkums. Šobrīd atkal lēnā garā viss atgriežas.